Bet dziesmu un deju svētku dalībnieki šonedēļ bija nodrošināti ar vairāk nekā 300 tūkstošiem ūdens pudeļu. Tomēr pie svētku pasākumu ieejas vārtiem esošo pustukšo pudeļu daudzums pārsteidzis daudzus apmeklētājus. Lai radītos atkritumus efektīvi apsaimniekotu, dziesmu un deju svētku norises vietās izvietoti depozītu pudeļu nodošanas punkti. Plašāk stāsta Artūrs Oļševskis. Sociālajos medijos cilvēki izteikuši sašutumu par dažādiem ierobežojumiem attiecībā uz to, ko drīkst un ko nedrīkst ienest svētku norises teritorijās. Apspriestas arī ūdens pudeles un regulējums attiecībā uz tām. Ienest drīkst tikai tušas plasmasas vai metāla pudeles. Pudeles pie ieejas jāiztukšo vai jāatstāj. Sociālās tīklošanas vietnē Twitter publicētas vairākas fotogrāfijas no svētku norises vietām, kur pie ieejas vārtiem ir daudz pudeļu, kuras apsargi nav ļāvuši ienest. Jā, nu tas bija tāds mulsuma brīdis pirmajā dienā. Mēs esam to atrisinājuši, konsultējoties gan ar apsargiem, gan arī tā kā, no organizatoriskās puses. Tas šobrīd šāda situācija vairs nav. Iemesls pudeļu kaudzēm pie ieejas vārtiem ir bijusi dalībnieku neiepazīšanās ar noteikumiem, saka dziesmu un deju svētku organizatori. Šobrīd noteikumi ir sadzirdēti un tukšie ūdens iepakojumi vairs nemētājas apkārt. Svētku dalībniekiem ūdens ir nodrošināts, bet lai tara nonāktu pārstrādē, pasākumu norises vietās pavisam ir vairāk nekā 60 depozīta nodošanas konteineri. Tie izvietoti jau kopš pirmās mēģinājumu dienas, bet skaits palielināts. Tos drīkst izmantot kā dalībnieki, tā arī apmeklētāji. Tieši tāpat kā visi pārējie iepakojumi, ja, tad arī šī tara tiek vesta uz DIO iepakojumu uzskaits un šķirošanas centru, ja, un tālāk jau nonāk pārstrādē. Tie vai nu tiek pārstrādāti un atgriežās apritē jau jaunu pudeļu izskatā, jau no šī pārstrādātā materiāla pamatā gatavo jaunas pudeles vai buņģes, nu, vai arī, ja tas ir stikla iepakojums, ja, tad arī liela daļa stikla, 2/3 stikla iepakojuma Latvijā nonāk atkārtotā uzpildē. Dziesmu un deju svētku norises vietās esošie depozīta punkti tiek izvesti katru dienu. Pēc pirmajām aplēsēm uz vietas esošajos punktos tiek nodoti 15% līdz 20% izsniegto pudeļu. Tas iespējams tāpēc, ka konteineriem neizdodot atlīdzību, cilvēki pudeles ņem līdzi un nodot taromātos. Artūrs Oļševskis, Ivors Žepickis, Latvijas televīzija.